savu uzņēmēju darbību uzsākt neriskē pat daudz jauni cilvēki, un arī pat tad, ja ir apgūtas nepieciešamās zināšanas. Taču Salcgrīvas novada pieredzējušais zvejnieks Visvalds Šrenks, būdams jau cienījumos gados, vēl paciet jūrā un nebaidījās arī riskēt un izmantojot Eiropas Savienības atbalstu, uzbūvējis zivju pārstrādes cehu. Te ir reņģis želējā. Te ir sagriezt masālītas skumbri, ļoti garšīgi. Te ir ķilau maizītas, laša maizītas. Te ir mēģi maizītas, reņģis kūpinātās, laša vēderi un vimbas. Reņģis, vimbas un lasas paši zvejot. Un ceha nelielajā virtuvītē, tad arī top daļa no produkcijas. Principā reņģis želējā tā ir ļoti, ļoti veca un laba recepte, kur cilvēki siena no seniem laikiem. Mēs mēģinām šeit atjaunot. Mēs cepam, tāpēc ar, jūs redzēs uz manas spannas nelielas un taisam garšvielas pašai savām rociņām. Nav liela ražošanas, bet gluži kā mājās top dažādi zivju izstrādājumi. Un reņģis želējā pircēji jau ir novērtējuši. Es pats esmu te Jurmulā. Bērnības pavadīs, un tā arī ir. Man vecā mamma tā cep, un man māte tā cep, un tā mēs arī šodien cepam. Bet agrāk tā nebija. Bija laidot tās reņģis caur reņģis vannu, un tad viņas nebija īsti izcepts, viņas bija kaut kas par... Tā lielražošanā, jā? Lielražošanā, jā. Es esmu strādājis arī 9. Mājā zvejnieku saimniecībā, un tagad man ir, tagad esmu šeit, un mēs vienkārši gribējam tā kaut ko garšīgu. Nu, nevienmēr tas ir arī peļņu nesošs. Tā ir neģi cepšanai krāsnes, kur pārstrādā savu nozvejoto produkciju, nozvejoto neģi. Pati cehēka ir paliela, un tajā ir gan žāvētava, gan apstrādes līnijas, bet tobrīd darbība gan ir tikai pāris telpās, un cehā visus darbus veic tikai trīs vīri. Trīs vīri laivā un kapteinis mēs esam, var teikt. Mēs visu daram visu. Atsevišķi mums nav kaut kāda nolīga, šeit ņemsim, darīsim to. Ja tas ir jādara, tad dara visi, kuram ir laiks, katrs ģerās pie sava darba, nešķirojot nekādus darbus. Visvalds Šrenks stāst, ka izveidot zivju pārstrādes cehu iecerējis vēl treknījos gados, un tad visi aprēķina liecinājuši, ka biznesam vajadzētu iet no rokas. Šodien nebūtu laiks sākas vispār, jo vienkārši, un sakot, degvieli dārga, elektrība ir dārga, elektrība patēriņš uz tādu nelielu cehu ir liels. Nu, un tad tam zivim kaut kā jātiek krasta, bet ne jau tik vienkārši viss tas ir. Nu, labi vēl, ka man ir pašam savs zivis, ko es pat nozvēju, tad iznāk bišķi tā kā tāds atspaids. Bet kā galveno problēmu zvejnieks uzskata cilvēku pirktspēju, jo zivis jau garšotu, bet nu ne visi var atļauties produkciju iegādāties. Ja visiem ies labāk, tad arī man ies labāk. Bet pagaidām, kad tautai naudas nav, pirktspēja ir vāja. Visvalds Šrenks vēl savos 73 gados iet arī jūrā zvejā, un plus arī ceha vadīšana mārketings. Tāpēc viņa kolēģi vērtē, ka viens cilvēks jau nevar būt visās jomās zinošs, jo ne jau tikai produkcijas kvalitāte nosaka noietu. Ir no svara jau kāds un cik vilinoši ir iepakojums un kā pratīs savu preci piedāvāt. Ja jūs gribat dzirdēt mans domas, tad principā viņam šeit ir vajadzīgs izpildu direktors. Cilvēks, kas nodarbojas ar mārketingu, kam ir kaut kāds budžets, ja? Un tad Visvalds šeit nemaisās. Bet ja viņš grib būt šeit un jūrā, nu tad atvainojot arī tā, kā ir. Tas jau nekas, ka ceks ir uzbūvēts, lai pārdot to zivtiņu. Tas nozīmē, ka jātaisa reklāmas, jātaisa afišas, jātaisa, nu es domāju, uzlīmes krāsājums. Un jābrauc ir uz Rīgu, jābrauc uz Jūrmalu, kur mums brauc 16 miljardi ir 24. jūlijā. Bet tomēr jau savā ziņā apsveicām ir uzrīkstēšanās veidot savu biznesu. Redziet, viņš man ir sievas tēvs vai ne, un es viņam teicu, traks vecis šajā vecumā izgatavot šādus brīnumus. Būtu ļāvis meitai kaut ko tādu darīt vai ne, bet viņš nevar atļauties. Viņš ir pats saimnieks, viņš grib būt saimnieks vai savos pāri, pat neteiksim, cik gadu vai ne, bet nu, spēcīgs vīrs, kā jūs zvejnieks. Pats Visvalds Šrenks arī atzīst, lai cik šobrīd ir grūti tomēr atmest ar roku iesāktajam negrasās. Nē, nedrīkst es nemaz to darīt. Jo, sakot, ir kas galvai un galvai, sakot, meita. Ko tā viņa liksies?
Un vīrs, kas kādreiz bijis kuģa kapteins, ir pieredzējis zvejnieks, tagad cenšas apgūt mārketinga gudrības un arī ne jau rožaino biznesa vidi. Ja Vidzemes tirgotājs ir ieinteresējuši te tapušie gardumi, tad jāinteresējas Salacgrīvas novadā zvejnieku saimniecībā Bute.